Re! Viss ēters ir te! Un vēl viens koncerts, kas ir teju kā tradīcija. Piektdienās Latvijas televīzijā koncerts Zē studijā. Nu, droši vien, ka daudziem tā arī varētu būt tradīcija piektdienas vakaru pavadīt un nedēļas nogali kvalitatīvi aizsākt ar kādu oriģinālu skaistu mūziku. Un turpinot šo koncertu ciklu šovakar tiešraidē no Zē studijas uzstāsies grupa Da Gamba. Koncerts būs skatāms, protams, Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, arī replay.lv un Latvijas televīzijas Facebook kontā. Bet pat labi esam sazinājušies ar Valteru Pūci. Labrīt! Labrīt, Valter. Labrīt! Vai čēli jau nopulēti? Ko lūdzu? Vai čēli nopulēti, Linda vai cā? Vai stīgas nospriegotas? Vispārreiz ir. Tāpēc satikāmies, samēģinājām un izlasījām labākos skaņdarbus, lai varētu šovakar iepriecināt LTV 1 skatītāju. Kā jūs tur iesildat arī sprandas muskulatūru, ņemot vērā tās kustības, kas jūs jāaizpild reizē? Tas ir sevi. Es par to vairāk uztraucos, jo 2,5 mēneši nav spēlēt koncerti, un iespējams būs tikai stīvs nedaudz. to mēs redzēsim un piedāvām tiešraidē, kas ir buckākais. Kāds ir noskaņojums? Īstenībā ļoti labs noskaņojums, jo 2,5 mēneši nav spēlēt koncerti. Un, protams, kad labāk tas būtu tā kā dzīvais koncerts, bet šīs arī būs ok. Nu, un tāds noskaņojums ir fantastiski. Tiem, kas skatīsies, klausīsies, tiem jau noteikti tā dzīves sajūta būs. Jums jau tā grūtāk mūziķiem tomēr ar to atgriezienisko impulsu no skatītāju, ko sevi sadzirdēt. Jā, jo tas manā uzturē vispār koncepts ir kā dialogs, kur mēs pasakam kaut ko vienu un mums atbild skatītājs, klausītājs un veidos tā kā tāds dialogs. Šajā gadījumā būs nedaudz tā kā vairāk monologs un mēs tā kā iztēlosimies, ka mēs tā kā ar ekrānu palīdzību nokļūstam cilvēku mājās. Tas ir tāda interesanta pieredze, kur mēs vēl neesam bijuši, tā kā viņi jau būs labi. Un programmā vairāk vecie, jaunie, ātrie, lēnie? Tā ideja bija tāda, ka sakarā to, ka koncerts nav tādā parastā koncerta garumā, kas mums parasti ir kāds 2 stundas, šis būs 35 minūtes, kopā runāšana kāds 40. Un tad mēs izdomājām, ka mēs varētu taisīt tādu retrospektīvu koncertu un izskriet cauri tam, kas ir radīts grupas radošajā vēsturē. Un tā apskatīties uz mums tikai no malas un tā. Labākais. Tā ir tā vēl viena problēma. Nevar ar aplausiem izsaukt vēlreiz uz atkārtojumu, diemžēl. Vēl pusstundu uz visu paņemt, ja? Tā būs viss vai nē, jo mēs nezināsim, vai cilvēki grib vēl vai nē. Tā. Ticiet mums noteikti, ka gribēs, bet nu, tas būs jāatkārto noteikti klātienē kādā citā reizītē. Bet tieši tāpēc labs, spēcīgs āķis ar tādu jaudīgu nu, impulsu no jūsu puses arī šovakar Zē studijā. Paldies, Valter, par sarunu šorīt. Un paldies! Īsto noskaņojumu arī vakarā. Tiekamies vakarā. Paldies.